Sveiki, dārgo skatītāji! Jūs esat kopā ar mani, Simonu Kubaso. Šobrīd mēs atrodamies Kino Splendid Palace, kur norisinās žurnāla oficiāli 6 gadu jubilejas svinības. Par godu tam mēs šovakar noskatīsimies Yves Saint Laurent filmas pirmizrādi. Saka, vai ir kaut kas kādu iedvesmojies no Yves Saint Laurent? Man principā vienmēr patikusi viņa darba tīrība. Nav bijis tā, ka es esmu iedvesmojusies no viņa konkrētiem kaut kādiem griezuma līnijām vai kaut kā tā. Man patīk tā klasiskā tā virzība, principā tāda ilgspējīgi dzīvojošā mode. Es arī pati mēģinu šajā virzienā strādāt, tāpēc man viņa daļa ir diezgan tuva. Šodien esam atnākuši uz oficiālu dzimšanas dienu 6 gadu jubileju. Kas ir tas, kas tev oficiālā visvairāk patīk? Pirmām kārtām jau tas, ka tas ir profesionāls modes žurnāls, kurš patiešām raksta no sirds, tā varētu teikt, tiešām par to, kas notiek Latvijas modē, un izvēlās arī tādus tiešām pelnījušus personāžus, ar ko runāt. Un, principā, es domāju, ka viņa viedoklis ir ļoti svarīgs, un tiešām arī interesanti un baudām to var lasīt. Un viņš, manuprāt, Latvijā tomēr ir vienīgais ar šādu specifiku žurnāls, jo pārējie, diemžēl, ir vainu mazlietiņi pārdevušies vairāk reklāmā vai arī vadās pēc konkrētu redaktoru patikšanas kaut kādiem elementiem. Ja man patīk mākslinieks, tad es ar viņu strādāju, ja man nepatīk, man vienalga, ko viņš dara, tad oficiāli, manuprāt, nav šādas te. Viņš raksta par visiem, arī varbūt par tiem, kas nav paši skaistākie, paši gudrākie, bet varbūt ir tādi, kuri tiešām dara šajā virzienā kaut ko un mēģina attīstīties. Što vi ažadaci iz filme? Ну я ожидаю увидеть в этом фильме то, чего я не видела в предыдущем, а как мы знаем за последний год, это уже второй фильм о Сен-Лоране. Но если первый фильм был такая автобиографическая драма, где режиссер следовал каждому пункту его официальной биографии, и тот фильм был спонсирован домом Сен-Лорана, Пьером Берже в частности, то этот фильм, это, насколько я знаю, чем он привлек внимание прокатчиков из компании A1 Films Baltic, это такая вольная интерпретация темы художника, его творческих кризисов, способов их преодоления и так далее. То есть вот интересно посмотреть на портрет безумной эпохи 60-х, 70-х на примере раздираемого всякими комплексами Ив Сен-Лорана и способами преодоления этой творческой депрессии. Я считаю, что мы все можем, наверное, на его примере поучиться. Модный дом Сен-Лорана как-то влияет на ОПСЛ журнал? Я считаю, что модный дом Ив Сен-Лорана влияет на всех женщин мира, потому что не будем забывать, что благодаря Лорану женщины стали носить смокинг. И, кстати, актриса, которая исполняет одна из муз в этом фильме, тоже на премьере этого фильма на Каннском кинофестивале блистала именно в смокинге. Это был реверанс дому Ив Сен-Лоран и тому влиянию на мировую моду, которую он оказал, подарив много-много предметов гардероба, луков и того чего, что, может быть, мы носим, мы сами не подозреваем. Надо сказать спасибо Ив Сен-Лорану. Jūs iedvesmojaties no oficiāla žurnāla? Droši vien garām skrienot ikdienā no bākiem, jo uz tiem parasti vismaz cik ir nācies saskarties ar fotografēšanu žurnāliem, koncentrējas visvairāk un tur arī ieliek pašu visa žurnāla izdevuma esenci. Un tas parasti ir viskaistākais, visuzrunājošākais un parasti acu skatienu tieši. Žācīs, tā kā droši vien tāds visiedusmojošākais ir tieši tas skaist, ko sniedz šis žurnāls. Man ir ļoti svarīgi savu ikdienu papildināt ar skaistām lietām. Runājot par dizaineru Yves Saint Laurent, vai jūs arī kaut kā ietekmējaties no viņa modes tendencēm? Man šī filma ir interesanta ar to, ka tā ir autobiogrāfiska. Un man vispār ļoti patīk tāda tipa grāmatas, filmas, tāpēc es vairāk uz šo filmu gribēju atnākt, uzzināt vairāk par šī mākslinieka dzīvi, par viņa iedvesmas objektiem, par to, kāda ir tādas raudzes cilvēka dzīve un sasniegumi un ceļš līdz sasniegumiem. Un vai jums mājās arī ir Yves Saint Laurent drēbes? Nē, vēl nav, bet varbūt pēc šīs filmas būs, kas to zina. Un kas jums šodien mugurā? Tā ir Kaķi Šihūrins kleita jaunā kolekcija. Jā.
īpaši man veidota. Tu kā modes speciālis vai kaut kādā ziņā ietekmējies no žurnāla Oficiel? Jā, ar Ļupsiļu man ir saistītas ļoti daudz atmiņas, gan darbības, kā profesionāli un arī personīgi. Manuprāt, pirmā fotosesija, kurā esmu nokļūst kā asistents, bija tieši, kad Olga Koloto toreiz veidoja fotosesiju kādu no numuriem. Tā arī es tuvāk iepazinājos ar žurnālu. Žurnālu lasu katru mēnesi. Nu jā, viņš ir tas nozīmīgs. Es atceros, kad bija pilna Rīga ar vidas reklāmu, kad Ļupsiļa grasījies ienākt Latvijas tirgu, tad par to zināja visi un es jau nevarēju sagaidīt. Tas bija kaut kāds neticams, ka tāds pasaulē pazīstams žurnāls būs arī pieejams Latvijai un būs arī vietējas redakcijas. Vai tas ir īpaši brīdis, kad tu lasi Oficiāli? Kā tas notiek? Es savu bakalauru darbu rakstīju arī, es pētīju arī Ļupsiļa žurnālu, kā luksus modes dzīves stila žurnālu. Tas tā kā arī ir ieguldījums manā akademiskā izglītībā. Nu, tas bija saistība. Bet, nu, Ļupsiļa es saņēmu katru mēnesi savu paskastīti, un tas tā, tas īpašs brīdis, jā, es veltu tam minūtes, lai apskatītu visas bildes, un, ja man kaut kas interesē, tad es arī, protams, lasu kaut ko. Vai tavs apģērbu tu izvēlēsi arī saistībā pēc Oficiāla izšķirtīšanas? Nu, Ļupsiļa ir vairāk koncentrēts tomēr ap sievietēm, tas divi gadi ir speciāli izlaidumi vīriešiem domāt, tā ka nē, nē, tas neietekmē man tādu ziņu. Un šodien kā tu izvēlējies savu apģērbu? Nekā, es esmu atskrējis no vienas fotosesijas un es zināju, ka man būtu jāizskatās svinīgi. Ko šodien sagaida no filmas? Patikumu, laiku pavadīšanu sagaidu. Arī laba kompānija. Šeit šodien ir ļoti daudz manu labu paziņu un draugu, ar ko parunāties bišķi varētu. Saki, vai tu iedvesmojies no žurnāla Oficiāli? Jā. Kāpēc nē, jo atmiņam ir tāds pielikums vīriešiem, ja es nemaldos. Un tur ir diezgan plaša informācija par kosmētikas produktiem, zīmoliem, šeit tad akcijām, kas ir svarīgi mūsu cilvēkiem, lai būtu liela efektivitāte par saprātīgu cenu. Tā kā es iedvesmojos, jā. Šodien ko sagaida no filmas? Absolūti, es nezinu neko. Es izlasīju, ka tā ir filma nominēta Oskaram kā labākā ārzemju filma. Tā kā es esmu liels Eiropas smaržs ženītājs, sen apakaļ ļoti ārzemju smaržs, kā es pēc tam noskaidrot, bet viņi smaržoja tik skaisti, ka reiz man varbūt tā, ja, kas es smaržo pēc ziepēm? Un izrādās, tas bija Usain Laurent smaržs, bet nu, tas ir zīmols, kurš izgājas cauri laikam, un ja mēs vērtējam, kas ir klasika, kas ir vērtības, tad laiks nosaka vērtības, un ja laiks novērtējas Yves Saint Laurent, tā jau ir vērtība. Vai tu varētu novēlēt kaut ko Oficiāli 6 gadu jubilējā? Nu vēl 70 006. 776 vēl. Vai pēc filmas noskatīšanās tev mainījās domas par Yves Saint Laurentu? Necik. Es teicu jau pirms tam, ka esmu noskatījies pirmo šī gada Yves Saint Laurent filmu tieši svētdien. Ja, un šodien man bija tas gods apstīties otru filmu par Yves Saint Laurentu, ja, un viņa ir nedaudz telnieciskāka, ja tā drīkst pateikt. Viņa ir nedaudz attālināta no īstās biogrāfijas un kaut kas, kā man likās, ir nedaudz pārspīlēts. Bet tik un tā šī cilvēka biogrāfija ir tiešām uzmanības vērta un to, ko viņš ir darījis, nu, tas ir ierakstīts vēsturē un mēs to nekad nevarēsim aizmirst. Vai bija kādi momenti, kas tev likās šokējoši? Nē, diemžēl nē. Esmu lasījis viņa biogrāfiju, esmu redzējis iepriekšējās dokumentālās filmas un šī ir viena vienkārši, kas turpina to tradīciju gandrīz vai. Kā tu domā, kādai jābūt sievietei, kurai Yves Saint Laurent rada apģērbu? Drosmīgai, sievišķīgai un īstenai. Ko jūs paredzat nākotnē? Ir pagājuši 6 gadi un vēl tikpat noteikti un vēl vairāk būs? Ir tā, ka žurnāls Oficiāli pateicoties mūsu lielajai mammai vai tēvam Francijā, katru nu gandrīz pusgadu mūs baro ar drosmīgām idejām. Un līdz ar to nu, mēs esam mūžam jauni un vienmēr mainamies, un, nu, līdzīgi tā kā modi. Un līdzīgi tā kā jūs redzējāt šajā filmā, Saint Laurent, ka katreiz ir jāizdomā, ar ko pārsteigt. Un lai cik tas nebūtu viegli vai grūti, tas arī izdodas. Un atkāpjoties no temata, kā jums patika filma, kādi iespaidi?
filma ir piesūcinājusi mani ar, neraugoties uz to, ko tu domā par narkotikām, par alkoholu, bet tu kaut kā saproti, nu, no kurienes tas nāk, ka tā nav vienkārši izlaidība. Tā ir tā mākslinieka augstā latiņa, kur viņš mēģina noturēt, un līdz ar to tā cilvēcisks līdzpārdzīvums. Un, protams, tas, ko viņš ir radījis, nu, tas atkal vienkārši nu, liet, nolikt galviņu priekšā, nu, līdzīgi tā kā tā būtu statuja filmā, ja tā tu arī uzloko Īvu Senu Ranu, kas, kā viņš pats filmā teica, izejot Elles mokas, sāpes, ir radījis kaut patiešām kaut ko dīžu. Vai žurnāla oficiāli ietekmē šis dizainers Īvs Senu Rans kaut kādā veidā? Vai, mums nākamajā žurnālā būs daudz materiālu par viņu, arī par šo filmu, par viņa mūzu Lulu de la Falaise, par viņa iemīļoto manekeni. Un es domāju, ka arī netieši proti, kā nekad nepadoties, ja ir grūtības un vienmēr mēģināt izdarīt visu visu labāko. Paldies, dārgie skatītāji, ka bijāt kopā ar mani šajās grandiozajās svinībās. Svinībās par godu Yves Saint Laurentam, kā arī svinībām par godu oficiālu Latviju. Cerams, ka jums bija tikpat interesanti kā man. Uz tikšanos!